Latvijas kartingu čempionāta pēdējais posms jaunajā kartodromā Kandavā. Trasa dalībniekiem patīk, bet saspringums liels, tiek dalīts sezonas čempionu titulu. Dalībniekiem dažādas stratēģijas. Katrs grib tikt pie medaļas, cits pat nestartējo. Mazajā mikroklasē pirmo pozīciju nevar sadalīt Valters Zviedrs un Ernests Veizmans. Cīņa sīva. Valters slagādā prieku tēvam un finišē pirmais. Tev negribas braukt ar ātrāku kartingu? Nu, vēl kaut kāds gadus vajadzēt braukt ar mikrogrupu. Bet ir tā, ka gribas, lai ir brauc ātrāk? Jā, gribas, bet... Bet es esmu pārāk maziņš, lai iet uz nākošo grupu. Priecīgs par uzvaru bija arī Valter tēvs, kurš pats pusmūžu pavadījis kartingā. 20 gadus. Divreiz Latvijas čempions bija. Baltijā vairākas reizes trīniekā. Bija arī 2000. Gadā uz pasaules čempionātu kopā ar Modru aizbrauc. Čehijā 5. Vietu vienreiz dabūju. Nu, kaut ko esmu darījis, jā. Tagad puika brauc. Sezonas sākumā nedaudz nepaveicās, dažas kļūdas bija regulējumā, bet uz sezonas beigām iebraucāmies. Braucām uz visu četras gongas ārpus Latvijas, tātad Igaunijas divas čempionātu posmas un Lietuvā. Nu, esam spēcīgi uz sezonas beigām. Savukārt kopvērtējumā pirmais Ingus Beļakovs, otrais Valters Zviedrs un trešais Ernests Veismans.